Hei, ja tu skaties šo video, tad tu esi to cilvēku sarakstā, kas ir uzaicināts uz mani izlaidumu. Tu prasīs kad? Kad? 22. jūnijā. 22. jūnijā. 22. 22. 22. 22. 22. Cikos šie cilvēki tev to pateiks? Trijos. Tieši tā. Trijos. Jā. Tu gribi zināt, kur? Sporta centrā. Pie pirmās gimnāzijas. Un ja tu neesi Ventspilnieks, es tev droši parādīšu, kā tu vari tikt līdz pirmā gimnāzijai un sporta centrā. Pirmais, apvaicāt cilvēkus, kur atrodas šī skola. Ja tu atradīsi skolu, tu atradīsi arī sporta centru. Labdien, jūs varat pateikt, kur atrodas Ventspils pirmā gimnāzija? Jā, es zinu. Un kur ir? Tur? Giestai. Giestai ir? O, giestai ir? Tam giestai jau. Tam? O, spasība! Davai! Ja tu gribi būt pavisam drošs, kā izskatās šī ēka un kā tur iekļūt, es tev parādīšu. Jā, lai es jūs tur redzētu, jo šito video uzfilmēt nebija īpaši viegli. Un neaizmirstiet arī par puķēm.